tā, tā kaste jāprīmē ir, lai varētu aiznest līdz bērnu dārziņai, ne? Uh-huh. Tā. Lūdzu, palīdzi. Jā, un tagad liekam kastes iekšā. Liekam. Un mantas iekšā. Tā, tad lūdzu. Kārtīgi, nu nevajag ērīt neko, mēs tā lēnām. Un kārtīgi, lai tā kaste ir pilna. Tā. Labi. Labi. Mēs tagad tā kas jums dāvināsim mantas. Kāpēc dāvināsim mantas? Jo mēs beigsim mācīties sākumu skolā, un jūs nāksiet uz skolu. Ja? Taisa vaļā kastes, skatāmies, kas tur iekšā ir. Taisa vaļā bērni. Palīdziet. Taisa vaļā, sienas vaļā. Ko vēl parādi, vēl ko vēl atlīdzi? Kaut kāds darbiņš jau arī būs jāizdara, būs jāizkrāso arī. Lieldienu cauri arī. Ņemam, tur mašīnīt, atkal kur atpakšā bija tāds mādiņas mašīnīt. Jā, nu izdali katram vienu cālīti iedod, lai viņi izkrāso. Pēcpusdienā droši vien, ka varēs krāsot, šodien jau ir stūlīt. Lieldienu cāļi mums būs. Jā, jā. Pateiksim bērniem! Paldies! Net vēl pie jums nākšu ciemos, vai drīkstēs? Jā! Nu, paldies! Uzredzēšanos! Uzredzēšanos! Uzredzēšanos!